Un šovakar panorāmā vēl kāds stāsts starp pulksteni 22 un pusdiviem starp labvakaru un labrīt. Tā vakarnakt tapa nākamā gada valsts budžets. Brīžos, kad nogrums ņēma virsroku, atskanēja arī asas replikas. Kā notika budžeta pieņemšana, visas sēdes garumā sekoja līdz arī kolēģi Madara Līcīte. Un turpinājumā ieskats tajā, ko deputāti no Saeimas tribīnes runā, kad aiz loga jau vēla naktstunda un vairums televīzijas kamera devušās prom. Pirms aiziet no šejienes, pa cik es tev vairs nekāpšu, šodien es gribētu pateikt, ko par budžetu saka viens konkrēts jauns cilvēks, uzņēmējs, mikrouzņēmuma īpašnieks un divu mazu bērnu tēvus. Es jums nolasīšu pavisam īsti citātiņu. Šis budžets atņem, kas ne, tas ir pa tēmu. Šis budžets ar vienu roku dod, ar otru roku ņem. Cik daudz mēs iegūsim no darba spēka un ģimenes atbalsta, tikpat daudz mēs pazaudēsim uzņēmēju darbībā. Un rezultāts būs nevis izaugsme, bet tas pats apaļais zero. Vēl nebija runājis, tad atnāca šeit parunāt vismaz par vienu jautājumu. Un droši vien arī pēdējo. Lūdzu rezultātu. Deputāti atbalsta. 263. Deputāts Bērziņš nav atbalstīts. Deputāti neiebilst. Paldies Dievam, ka es šodien teicu jums labu vakaru. Es domāju, ka būs mums jautājums, mums priekšlikums. Es teicu jums labrīt. Nebrīnieties par vēlēšanu rezultātiem, kas būs ļoti drīz pēc gada. Balsosim par 273. Izglītības kultūras un zinātnes komisijas neatbalstīto priekšlikumu. Lūdzu balsošanas režīmu. Šeit ir rakstīts mikrofonu, lūdzu neaiztikt, ja? Un ja kāds aiztiek, viņš nobīda. Es neesmu pārliecināts, ka es esmu pareizi sabīdījis. Un šodien lielākā daļa deputātu domā par politiku, par ekonomiku. Daži pat par vakariņiem un izklaidiem. Nomierinieties, arī patkal turpiniet priecāties, ko slūdzu. Dziesmiņas dziedam, dzejoļas skaitam. Tagad tikai jums ir jāuzliek pa godu. Lai cauri nelītu lietus. Jūs otro reizi uzkāpjat tribīnē un nerunājat par tēmu. Jā, un šajā sakarā es tikai nocitēšu vienu domu no premjera par budžetu, kas pār netieši. Mēs tiešām nekad, izskatot šo budžetu, nemēģinājām iegrābties fiskālajām, varbūt pārdalīt un skatīties par tām programmām, kas ir fiskālās stelpas ietvaros. Līdz ar to 89. Deputāts Tutiņš nav atbalstīts. Ir mājās cilvēkiem arī bērni. Kāpēc jūs gribat izdarīt parlamentu par apsmieklu? Tādniekums, es saprotu, kad jums tie bērni nav svēta lieta. Jūs varat tikai darboties par citu parakstiem, par pabalstiem. Un jums liekas normāli pulkstens vienos vākt parakstus turpināt sēdi. Jā, paldies. Balsosim par likumprojektu par valsts budžetu 2014. Gadam atbalstīšanu otrajā galīgajā lasījumā. Lūdzu balsošanas režīmu. Lūdzu rezultātu. Līdz ar to visas 6. Novembra ārkārtas sēdes darbkārtības jautājumi ir izskatīts, lai pasludina par slēgtu, bet vēl mums laikam ir jāreģistrējās. Lūdzu zvanu.